ne tik tie varakļoni, man tie varakļoni tā, es tie tā mūs esmu bijis, bet pīci, pīci vēl, ne tik par to, ka jums tūs pīci, pīci numainīja pret septiņi, septiņi, seši, seši, vēl labākai. Nu tad, nu tad, ko es varu sacēt? Bet labākai par varakļoni pīci, pīci ir Anita Vins, Anita Divi, Irīna Vins. Kūpā Latgales dāmu pops. Guldējamais operatoru, laiķi muziku!